Pareizi izrunā sync, tā kā tas ir. Tas ir saīsinājums no synchronicity, nu, sinhronitāte, principā no angļu valodas. Un kāpēc tāds nosaukums? Jo izrāde ir par sasinhronizēšanos. Un tāpēc es tā viņu nosaucu. Man ļoti patīk strādāt tādā mazā kompānijā, lai es, ka šis tapšanas process bija visu mūsu trīs kopdarbs un nevis mans kaut kāds uzstād. Nu, es jūtos kā horeogrāfi, jūs varbūt doda kaut kādas uzdevumus, bet tas ir tāds liels, liels kopdarbs. Man ir ļoti spēcīga sajūta, kā virzītājs, un tad es mēģinu to kaut kā parādīt. Virzītāji visa apkārt. Man ļoti, es vairāk uztveru ar redzi un nekā ar dzirdi. Tas man tā kā ir otrs tāds varbūt faktors. Tas ir par, tā, scenogrāfiju vispār veidojamies kopā, strādājām ar Justīnu un Daci. Viņas izveidoja to konceptu par putnu, un tad kā putni tie simbolizē, principā, labi, lidojums, brīvība, bet man tas vairāk asociēs ar haosu un kārtību, jo tā kā tā sinhronitāte rodas tajā brīdī, kad no ļoti liela kaut kāda haosa vai nekārtības tas aiziet uz tādu, ka saliekas viss pa plauktiņiem, tas aiziet uz kārtību. Man vienkārši gribētos, lai skatītājs atnāk un apsēžas un vienkārši skatās divus ķermeņus kustamies. Tas ir tas mans galvenais vēstījums no šī visa, ka ķermeņi ir tie, kas tajā brīdī tā kā sasinhronizējas. Tas nav īsti arī par tādu ļoti tiešu unisonu, un ja tu redz kādu kļūdu, tas man tik ļoti nesāp, tik ļoti, cik tā kā, ka tās divas dvēseles, kas tur dejo, viņas paliek par vienu. Un tā kā vienīgais, ko es prasītu skatītājiem, ir tur, ja jūs neko nesaskatāt, tas ir okei, jo tas nav īsti par to, tas ir vienkārši par tādu procesu, kam iziet cauri.